Un kā ar orgasmiem? Orgasmi ir regulāri? Jā, protams. Viņam vienmēr ir. Nu, ne jau viņam. Tev? Nu, tā kaut kas jāpastāst. Tu man var stāstīt pilnīgi visu. Es gribu, lai tu mani izvaro. Ko tu gribi? Lai... Šķiet, ka jums seksuālā dzīve ir nedaudz pieklususi. Totāli. Tik slikti jau nemaz nav. Labi jau arī ne. Jūs taču esat dzirdējuši kaut ko par lomu spēlēm? Policija! Līdz pirmdienai. Ko tu gribi, ko vairs dar tālāk? Kad attiecības pārņēmusi rutīna, klajā nāk vēlmes, par kurām šķita, ka nekāds skaļi nerunās. Diemžēl man jums ir sliktas ziņas. Es esmu bijusi ļoti, ļoti slikta meitene. Mani droši vien vajadzēs sot. Jums ir gonorija. Varbūt pamīlējamies? Tagad? Nu jā. Vēlāk uznāks miegs, tāpat vairs nekas nesanāks. Skaties tikai Helio ITV un TET Plus.